Re, viss ēters ir te! Rīgas Strādiņu universitātē šodien atklāts Baltijas biomateriālu ekscelences centra telpas. Turpmāk varēs izgatavot trīsdimensionālus galvas traumu modeļus, kas palīdzēs sagatavot implantus vēl pirms operācijas sākuma. Un turpina Dāvids Freidenfelds. Jaunais Baltijas biomateriālu ekscelences centrs ir atklāts. Šeit medicīnas inženieri turpmāk varēs veidot žokļa un galvas kausa trīsdimensionālus modeļus. Kopš gada sākuma vairāk jau izgatavoti. Šis ir konkrēts piemērs. Cilvēks bija guvis sejas traumu. Atkal tas pats stāsts datortomogrāfijas izmeklējums. Nu, viņi izveidoja anatomisko modeli. Tur pa lielam viss, kas ir fonā, mums viss ir dubultā. Tātad katra divi modeļi ir vienam pacientam. Mēs izveidojam viņam uz vidus platnes spoguļa attēlu. Un tad mums ir situācija tāda, kad mēs dabojam traumētu orbītu un spoguļa attēlu no kādam vajadzētu būt ideālam simetriskam gadījumam. Un tad mēs vienkārši izmantojam abus gadījumus un pielocam tā kā implantu, kas iet šeit un izveido jaunu grīdu. Projekta ietvaros Universitātes stomatoloģijas institūtā investēts vairāk nekā 1 miljons eiro. Projektā ar Stradiņu universitāti sadarbojas Rīgas Tehniskā universitāte un Latvijas organiskās sintēzes institūts, arī partneri no Šveices un Vācijas. Medicīnas inženieris stāsta, ka mērķis ir sākt visu izgatavot pašiem, arī implants un materiāls, no kuriem tos izgatavo. Ideālais viss ceļš būtu tāds, ka mūsu ETU kolēģi, organiskās sintēzes institūts, viņi izveido jaunus materiālus. Viņi viņus pielāgo, lai mēs no viņiem varam printēt. Un tā kā veidojās mūsu sadarbība, ka mēs personalizējam jau ne tikai, lai tas implants dara tam cilvēkam un pacientam, bet arī, ka materiāls ir specializēts priekš viņa. Pasaulē ir mazāk nekā 20 šādu printeru, kuri var apstrādāt biosaderīgus materiālus augstā temperatūrā, pasargājot materiālus no saskars ar gaisu un ar precizitāti 0,2 mm, stāsta medicīnas inženieris. Rīgas Stradiņu universitātes rektors norāda, ka par šo tika sākts domāt jau pirms 4 gadiem. Tehnoloģija palīdzēs operācijām būt ātrākām un veiksmīgākām. Kur, piemēram, kauls ir gājis bojā, kur ir šembaini lūzumi, tas ļoti atvieglo speciālistam nomainīt. Nav jāgaida, nu, kamēr spontāni notiek šī te audu atjaunošanās, bet šī te bioloģiski jau iepriekš akceptētā, pārbaudītā kompozīta materiāla ievietošana šajā tukšajā vietā, tātad tas uzreiz uzlabo pēcoperācijas rezultātu un, protams, arī dzīves kvalitāti. Projektā nodarbināti 14 pētnieki, kuri nodarbojas ar biomateriālu izpēti un to pielietošanu klīniskajā praksē. Dāvids Frenefelds, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.